Sagaidot jauno mācību gadu, izglītības iestādēs tiek veikti dažādi remontdarbi, kas bieži vien ir telpu kosmētiskais remonts un kabinetu labiekārtošana. Aizputes novadā vērienīgākie darbi vēl aizvien norisinās Dzērves pamatskolā, kas atrodas Muižas ēkā. Šeit turpinās jumta nomaiņa, bēniņu siltināšana un aptuveni 50 logu restaurācija. Lai gan objektam bija jābūt gatavam jau augusta vidū, darbu pabeigšana tiek solīta tikai septembra pirmajā nedēļā. Laika apstākļi kādā mirklī patraucējuši, kā lietas jūlijā nebija, bet atkal lielais karstums strādnieks nokausē. Un kamēr atradām īsto risinājumu ar logiem, saskaņošanas un tādi, tas tomēr atkal bija jūlijas sākums, kamēr bija risinājums gatavs. Un visas tās lietas, visādi dažādi sīkumi un papildus kaut kādas lietiņas, kas vēl nākt. Tie visi faktori, kas ietekmēja to darbu izpildi. Kāds aizķeršanās ar logiem? Šī ir tāda vēsturiska celtne, tie ir baidzējis kaut kāds speciāls saskaņošana? Viss ar vēstures pieminiekļu inspekciju un būvvalde un pārējās institūcijas. Kā bija kaut kādas izmaiņas jātaisa un pēc projekta arī bija katram logam ir jāveic būtībā tad izvērtējums, vai viņi iespējams restaurēt vai nav iespējams, ko darīt, kā darīt un tad taisījām katram logam aktus un tas viss paņem laiku un saskaņošanas paņem laiku. Kvalitātes ziņā būvnieks vismaz cenšas un arī tos, kur aizrādi, ir kaut kāda aizrādījuma, tos cenšas visus labot operatīvu. Tā kā, pa cik vēl viss nav pabeigts, tā kā galīgu atzīmi vēl nevar ielikt, bet, dotā brīdī, uz to četrnieciņu jau tā kā vēl. Līdz pilnai laimē vienmēr kaut kas pietrūkst. Kad tad tie darbi varētu reāli tikt pabeigt? Tiek solīts septembra pirmā nedēļa vēl nepiecīt? Jā, bet tie būs jau tādi, tīri jau tādi, vairāk arī dokumentācijas pabeigšanā, kaut kādas, tāds jau nebūtisks. Tie lielie darbi būs pabeigti uz 1. septembra. Aizputes novada sabiedriskās ēkas taiskaitā izglītības iestādes pirms pāris gadiem tika renovētas ar Eiropas fondu līdzfinansējumu. Tā kā Dzērves pamatskolā pierādījies, ka netiks sasniegts vajadzīgais siltuma efekts, šobrīd remontdarbi tiek veikti ar pašvaldības budžeta līdzekļiem. Šobrīd ir nedaudz vairāk kā 150 tūkstoši. Šajā kārtā mēs arī esam iesūtījuši arī ņemt aizdevumu valsts kasē. Varbūt varējam arī ar pašvaldības šobrīd no budžeta naudiņa, bet tomēr mēs, lai visus tās savus vējumus varētu arī realizēt, tomēr mēs arī lūksim no valsts kases aizņēmumu 150 tūkstoši. Un otrā kārtas nākošajā gadā jāturpin tālāk ir šī skolas fasādes labošana, remonts un krāsošana, sakārtošana ap skolas apkārtējo vidi. Cik tas varētu izmaksāt? Grūti pateikt, tagad cenas jau remonta darbiem un tādiem būvniecības darbiem pakāpnis ceļās. Grūti pateikt, bet arī noteikti kaut kur varētu būt arī tajā pašā robežā. Jo kopīgi tā mēs, kad rēķinājām gadu atpakaļ, tad viss, kur bija ierēķinājuši ar fasādes remontu, kaut kur bija pār pa 300 tūkstoši. Līdz jaunā mācību gada sākumam atlikušas skaitītas dienas, bet remontdarbi vēl nebūs pabeigti. Tas tomēr neietekmē šo skolas darbu. 1. septembris notiks kā 1. septembris, un visa šī septembra pirmā nedēļa plānota dažādās citās aktivitātēs, nevis skolas telpās, jo mēs esam ekoskola, mūsu tēma ir ūdens, mēs brauksim, pētīsim jūru, apkārt upes un dīķus, un izmantosim arī šīs valstī noteiktā kārtībā šīs projekta nedēļas dienas. Tad 1. septembra nedēļa mēs darbosimies dažādās aktivitātēs, un mūsu paši strādnieki veiks pēdējos labiekārtošanas darbus, lai, teiksim tā, lai būtu skola pilnībā sagatavot jaunam mācību gadam. Būtībā viņam darbu jāpabeidz līdz piekdienai, līdz piekdienas pusdienas laikam, jo tad mēs ejam, mūsu darbinieki iet skolā, krāso koridoru grīdus, jo mācību tālpas būs plīti izkrāsots, krāso koridoru grīdus, un tad šeit nevar uzturēties, neviens staigāt nevar, tā kā principā līdz piekdienas pusdienas laikam logiem jābūt ielikti. Pirms mācību gada sākuma novada izglītības iestādēs ierodas pieņemšanas komisija, lai iepazītos ar katras iestādes gatavību mācību darbam, pasniedzot arī simbolisku apliecību. Jā, mēs dodam apliecību,
Un tas ir nu, apliecība par to, ka šī komisija ir apsakojusi izglītības iestādi un pie nosacījuma, ka tiek izpildīti visi ugunsdzēsības dienas norādījumi un saistībā ar drošību, arī citi. Bet nu, šoreiz tā kā apliecība noteikti izpalieka. Izpalieka tikai dēļ šiem remontdarbiem? Dēļ remontdarbiem, jā. Sāk Drēmne, Edvīns Svēls, Aizputs televīzija.